atrodamies Itālijā, pie Gavas ezera, restorānā, kur mūs apkalpo latviešu valodā. Latviešu valoda te nav nekāds pārpratums vai nejaušība. Restorāna īpašnieki ir latvieši. Vienmēr jauniem izaicinājumiem gatavais Jānis Jendis un Agita Kausa. Latviešu ēdieni gan galdā celti netiek. Te var baudīt moderno itāliešu virtuvi un katras dienas īpašo lomu no Gardas ezera. Bet latvieši te pulcējas bieži. Cik bieži jums te ir latvieši? Reiz nedēļā. Biežāk dažreiz pēdējā laikā. Pirms pāris nedēļām te bijis pat īpašs savējo vakars. Kādi 40 latvieši pulcējās, lai klausītos Olgas Rieckas uzstāšanos. Kas ir vajadzīgs biznesā, lai izdzīvot šeit, pie Gardas ezera, kur ir konkurence milzīga? Droši vien pieredze. Pieredze un jā, klientu lokus savus.